Šodien tikai mazs piemērs. Es gribēju parādīt, cik Anglijā ir kārtīgi. Protams, daudzas vietas jau ir tīras un nevar teikt, ka Anglija netīra valsts. Bet tiem, kas kritizē, ka ir netīra Liepāja, noteikti ieteiktu apmeklēt kādreiz šo brīnišķīgo valsti Ziemeļjūras krastos. Pat diezgan publiskās vietās tīrības izpratne starp angļiem un latviešiem diezgan atšķirīga. Nu, šis skats, starp citu, ka nav kaut kur nomalē, ja varētu teikt tā, pats centrs ainaviskais pilsēts. Nu, un te mazliet kurios. Es skrienu pā Stoktonas promenādi, diezgan nesen tapuši. Nu, labi, ja viņi ir tur netīri, bet tā viņi beidzās. Jā, izkļūt šeit nevar. Atliek cerēt, ka man nesavāks policiju, jo es šeit ej nelegāli uz apstādījumiem.